Labvakar, visi klātesošie. Jūs jau noteikti esat pieraduši, ka šādos svinīgos pasākumos nevienmēr viss var sākties laicīgi. Šodien arī piekdienas diena, varbūt daļa nepaspēja vēl no darba, atbrauc citiem arī kādi darīšanas, un parasti kāds 15-20 minūtes paiet, un tad arī šis pasākums var sākties. Tātad sveicināt līvānieši, sveicināt sportisti, sveicināt arī pasākuma viesi. Kārtējais gads ir aizvadīts un sportisti daudz trenējušies, ļoti daudz laika un darba ieguldījuši treniņos, sacentušies daudz un arī liela daļa tikuši pie lielākiem vai mazākiem panākumiem Līvāna novadā un arī šodien ir pienākusi kārta viņus sveikt. Nu, kad beigās decembrī lielā gada balva sportā Latvijā, jūs noteikti arī sakojat līdzi, bet tagad janvāra mēnesī arī pārējās Latvijas pilsētās tiek sveikti šo pilsētu pārstāvi. Tā kā mums priecēja, kad arī līvāniešiem ir bijuši panākumi, un šodien arī viņus sveiksim, kā arī tos cilvēks, kas saistīt arī sportu pasākumu. Bet, lai šo vakaru atklātu, došu vārdu Līvāna novada domas priekšstādātājam Andrim Vaivodam. Labvakar, labvakar kārtējā, ikgadējā mūsu sporta pasākumā. Es domāju, ka mēs visi šogad atkal, paskatoties uz iepriekšējo gadu, citām reizēm mēs informēja, kas tad ir noticis, ko tad mēs esam izdarījuši. Bet es kā priekšsēdētājs tā arī Līvāna novada deputāti un administrācija iepazinās ar sportistu un treneru veikamu, tieši tajā, ko jūs esiet šodien, šogad iepriekšējā gadā sasnieguši un iegūvuši panākumus, lai piešķirtu gan naudas balvas, gan arī apsveikuma balvas jums. Un ne jau tas manā skatījumā būtu galvenais. Manā skatījumā pats galvenais ir tas, ka mēs visi kopā katru gadu šīs naudiņas un summa palielinās, arī sportistu sasnieguma palielinās. Pats lielākais ir tas, ka transporta pakalpojumiem mums 2 mēneši līdz gada beigām tieši sporta skolā un sportistu pārvadājumiem nācās atkal lemt par papildus finansējumu. Daudzi deputāti jautāja, vai tad, kas tad notiek, kāpēc vajadzīgi papildus līdzekļi. Es teicu, jūs redziet, ka šie rezultāti ir labāki kā iepriekšējā gadā. Var izstāties pusfinālā, var izstāties pirmajā kārtā, var iegūt finālā balvu. Un jo tālāk komanda vai arī vieglatlēti, visi sportisti uzrāda labākus sasniegumus, jo biežāk ir jābrauc. Un tas jau nav pelums, tas ir tikai plus liels tam visam. Kā jūs visi kopā, mēs visi kopā reizē uzrādām lielākus rezultātus. Bet tas ir tāds, varbūt, skatījums, bet šodien es domāju, ka jūs visi viens par otru dzirdēsiet, viens par otru redzēsiet to, ko katrs sportists, katrs no mums ir darījuši un arī treneru darbs, protams. Bet es gribu vēl šodien pieskarties ne tikai sporta treneru, jūs sportistu un jums arī mīļo cilvēku, kas šodien līdzi paldies viņiem teikt, bet iepadomāt arī par to, ka šīs sporta bāzes, šīs skolas, kur jūs trenējaties, šīs sporta laukumi, ir daudzi cilvēki, kas pie tā, lai to visus izdarot, sasniedzot un arī uzturot, pieliek lielu darbu un spēku, arī uzkopjot šīs telpas, arī skolu direktori, visi pieliek daudz spēka un arī viņiem, es domāju, ka mēs visi kopā varētu aplaudēt un pateikt lielu paldies. Un ne jau tikai balvas, kā es teicu, un pagātinājums un kaut kādi finansējuma līdzekļi, ko katrs iegūst, bet pats galvenais, es domāju, ka mēs varam droši iet uz priekšu un ar katru gadu uzlabot gan šo sportistu jūsu
kopējos arī treneru panākumi uzlabojas, bet arī, kā pagājušajā gadā, mēs par to tikai runājam un domājam, bet šogad pēc pāris mēnešiem mums būs pagarināta šī te viegla tikai ziemas manēža, gan arī peldbaseins. Es domāju, ka tas ir tas, ko mēs tik gaidījuši, un nu jau drīz būs, bet paldies arī visiem tiem, kas ticēja, cerēja, un tie, kas palīdzēja, būtībā saņēma arī daudzus, gan kāpēc tas vajadzīgs, nekad tas Līvānos nebūs, un ko jūs iedomājaties, vēl pirms vairākiem gadiem arī ļoti augstas pamatpersonas teica, kāpēc Līvānos tas vajadzīgs, bet tas ir vajadzīgs, un Līvāni to ir pelnījuši, Līvānu iedzīvotāji, ne jau tikai sportisti. Tas viss kopā parāda to, ka Līvāni attīstās, mēs cenšamies un darām, un darīsim uz priekšu, jo mēs visi esam komanda, mēs visi to darām kopīgi, un es gribu vēlreiz jūs sveikt visu ar šo jau iesākušo jauno gadu, panākumiem bagātus sasniegumus, bet galvenais, lai mums visiem kopā piepildas tas, ko mēs arī gribam un ceram, un veselību un mieru mums visiem. Paldies! Sveiciens svētkos! Paldies Andriju Vailudam, citreiz vadītāji tā nevisai raujās runāt, citu pasaka vienu vai divus teikumus, bet no Andriju Vailudam pēc vārdiem nav jāmeklē kabatā, kā jūs redzējāt. 7 minūtes un 50 sekundes viņš norunāja, gluži kā Latvijas rekords 3000 metru skrējienā, Rītiem Jurkevičam pieder, viņš nav no Līvāna, nedaudz tālāk no Daugavpils viņš nāk. Bet tagad cienīja pasākuma viesi, pienākus kārta arī pirmajai nominācijai. Un aicināšu uz skatu pasniegt balvas multifunkcionālā jaunieša iniciatīva centra kvartāls pārstāvs Marīt Vilcānu un arī Eviju Pastari. No pirmās trīs nominācijas, tajās arī ir vairāk pretendenti, atšķirībā no pārējām, un šajās nominācijās labākos noteica paši līvānieši veiktajā aptaujā. Tālāk nākamās nominācijas jau atsevišķa speciāla sporta komisija noteica labākos. Un šī vakara pirmā nominācija – gada cilvēks sportā Līvānos 2017 un trīs nominātie pretendenti. Josef Kovči, kickboksa treneris, par izceļiem viņa audzēku panākumiem. Tāpat arī Ilja Gromovs, mūsu basketbolis, par uzvaru Latvijas čempionātā. Un Vitor Školina par audzēku sasniegumiem pludmales volejbola un par startu volejbola nacionālajā līgā. Un no šiem trim pretendentiem uzvaru un gada cilvēku sportā 2017 balu nopelna sporta veidu pārstāvi, kur mums ir medaļas olimpiskajās spēlēs, kad savulaik arī bijuši olimpiskie čempioni zālē, tikai ne pārstāvot Latviju, bet gan jau arī pārstāvot Latviju. Pludmales volejbols, zāles volejbols un Vita Školina. Sveicam! Priekšsēdētāju programmā saņem arī balvu un aicināšu arī Vitu palikt uz skatuvi. Nu, neprasīšu viņai demonstrēt kaut kāds volejbola elements, jāpalikt viņai skatuvis, jo arī ar pāriem nominantiem būs beigās kopēja bilde. Nākamā nominācija – gada komanda 2017. Un pretendentu vidū – Līvānu vieglietiks kluba komanda, kur sastāvā Kitī Valteri, Solveig Ozo Lozoliņa, Ginta Valteri, Valērijs Šakelis, Dmitrijs Jogins, Daniels Buko, Renās Trubačs, Andrejs Bondarevs, Latvijas čempionāts šosejas kainos, sesto vietu viņi ieguvuši. Līvāna vietlētīgs vetmeistar komandā ar otro vietu 54. Pašvaldības sporta veterāna sporta spēlēs vietlētīgā. Un izbeidzot arī Līvāna basketbola komanda par iekļūšanu ceturtdaļfinālā Latvijas basketbola otrās divīzijas
līgā. Un šajā komandā Matijs Braņevskis, Ervins Trokša, Elvis Kuriņš, Renaults Klims, Aigars Tēlis, Aleksandrs Kingolskis, Jūris Kalniņš, Eduards Vīksna, Valerijs Kotekins, Jānis Zarāns, Matijs Cauna, Daumans Pabrieža, Edmunds Lazdāns, Mārtiņš Malnieks, Mārtiņš Brems, Kristiāns Golubils, Nauris Maskalāns. Cerams, kad neesmu vien aizmirst, kas spēlē šajā komandā. Šķiet basketbolā tur 10-12 spēlētāji, šeit man liekas, kāds 20 gadrīz nosaucu. Un gada komanda 2017 ir Līvādu basketbola komanda. Tā viņa iekļuva Latvijas basketbola līgas otrās divīzijas ceturtdaļa finālā. Astotdaļa finālā spēlē apspēlēja divu spēļu summā Rīgas Stadiņas universitāti un bija tuvu iekļūšanai pusfinālā. Pēc divām spēlēm bija 1-1 un izšķirošajā trešajā spēlē. Viņa sāka ar 3-0 vadību sākumā un beigās. Pat beidzamajā minūtē sameto 4 trīspunktnieks, jā, beidzamās pat 50 sekundēs 4 trīspunktnieki un nepalīdzēja. Tas, diemžēl, nedaudz pietrūka 6 punkti un nācās nedaudz piekāpties Jelgavnē. Bet tikai tā, lielis panākums, šeit arī viņi nāk Līvāna basketbola komanda. Gada komanda 2017. Ja Latvijas basketbola izlasē pietrūks snaiperu trīspunktniekam, tad var aicināt Strēlu vai Caunu, viņi beidzamā sekundē sametīs daudz trīspunktnieks, jo vajadzēs. Nu, Vitei uzradās varam kupla kompānija pēkšņi. Viņi bija ilgu laiku vienu, tagad jau vairāk vīruņiem lakus. Mēs veicam Līvānu basketbola komandu. Un trešā nominācija, kurā labākos noteica aptaujas rezultātā, ir gada notikums Līvānos 2017. Gada notikums sportā, jūs, protams, labi sapratām. Un nominanti šoreiz nav trīs, bet gan četri. Atklātais Latgales čempionāts kickboksā. Līvāna vecmeistara komandas trešā vieta pašvaldībies 4. Sporta spēlēs. Līvāna novada vietlētikas čempionāts. Un Līvenhofas skrējiens. Neliels apdomu mirklis. Un nominācijā gada notikums 2017. Balvu iegūst skrējiens, kas pagājušā gadā mainīja nosaukumu. Iepriekš bija apkārt Ubaglīci, pagājušā gadā Līvenhofas skrējiens. Un šogad arī tātad Līvenhofas skrējiens. Un balsaņa. Īpacību centra kvartāls pārstāve Evī Pastura Līvā no Līvenhofas klubu pārstāvs Andrijs Bondrevs. Par Līvenhofas skrējiens notiek uz valsts svētkiem 18. novembrī. Skatīsimies, kā būs uz Latvijas 100 gadi 18. Gadā, vai būs 18. novembrī vai kādā citā datumā. Bet, protams, tur aicināt arī piedalīties visi sportisti, jebkuru sportēju pārstāv. Var izvēlēties dažādas distances, pārāk gads nav jāskien. Galvenais ir svētku skriešanas sajūta. Līvenhofas skrējiens jau arī paliek arvien populārāks Latvijā. Un tagad viena kopīga bilde pirmajās trijās nominācijās. Gada cilvēks sportām, gada komanda un gada notikums. Vēlreiz varam veltīt aplausus šiem cilvēkiem. Līvāniešiem. Paldies šiem sportistiem, vēlēsim viņiem veiksmi arī šajā gadā un nest Līvānu vārdu arī Latvijā un pasaulē. Tagad cienīgi pasākumu viesi, laiks filmai. Var teikt neliels atskats 20 minūšu garumā uz notikumiem aizvadītajā 2017. Gadā. Cerams, ka jūs ieraudzīsiet arī sevi. Nu tikai skatāmies, kas tad notika 2017. Gadā. Aptuveni 20 minūšu atskats.
Ko atskats uz pagājušo gadu sanās diezgan pailgs. Nebija nemaz tik īsts, vai ne? Tāds gan apjomīgs bija, ko redzēt, nu? Es pieļauju, ka daži jau par šo laiku paspēja ielādēt Facebookā pāris bildes no šī pasākuma, vai varbūt citi jau par šo laiku izdzēra trīs glāzes sulas. Jā. Bet cerams, ka jūs visi sevi pamanījāt. Ja nu gadījumā kāds tika palaists garām, jūs varat pie režisora aiziet un kādu bildi pa sevi iedot viņam pēc tam vakar daļā neoficiālajā, ja vēlreiz pa jaunam to trūkstošo daļu paskatīties. Ja nu gadījumā kāds tika nejauši palaists garām. Tas bija atskats uz 2017. Gadu dažādiem panākumiem, notikumiem, bet diemžēl arī daži cilvēki aizgāja viņu saulē. Un viens no tiem bija Gunārs Jānis Mīkuls un arī Jānis Auzans, tāpēc es šobrīd lūkšu ar klusumu brīdi pieminēt šos divus vīrus. Jā, paldies! Ivanova Tome ir gan atbalstoša, atbalsta ar naudas balvām sportistus dažādos sporta veidos. Man šobrīd saraksts uz četrām lapām, tā kā arī sportisti gan pacentušies, izpildījuši dažādas noteikumus, lai arī tiktu pie šīm naudas balvām no Ivanova Tomes. Tāpēc aicināšu skatuvi Ivanova Tomes priekšsēdētāju vietnieci, Gintu Krauklu pasniegt balvas. Tā kā, kā jau teicu, šis saraksts ir gana garš uz četrām lapām. Tā kā mēģināsim būt operatīvi, arī saukšu vārdu uz vārdu un arī kāds panākums. Un mēs ātri cenšamies nākt uz skatu un diezgan operatīvi šo sadaļu. Un Mārīt un Evi arī pievienojās. Tātad par izcīnītām godalgotām vietām startautiskajās sacensībās ir vismaz sešu dalībnieku, bet sešu valstu līdzdalību, ieskaitot arī Eiropas kausus. Dmitrijs Jogins par izcīnīto pirmo vietu startautiskā Telekom maratonā 10 km distancē. Dmitrijs Jogins, iepriekšējais vidējās distancē, šogad arī iesaistījies maratonā. Maltā noskrējis 2 stundās 24 no šādā laikā 2 stundās 24 viņš arī Valmierā 17. septembrī uzvarējis, ka Latviju posmā šogad Valmierā tiesa nebija Latvijas čempionāts vairs, bet tas ir Jogins uzvarēja Valmierā. Aleksejs Petrovs par izcīnīto trešo vietu pasaules kausā kickboksā Ungārijas galvaspilsētā Budapeštā. Tāpat arī Roberts Neija par izcīnīto pirmo vietu Latviju Open 2017. 21. Startautiskā kickboks čempionātā. Tāda spēcīga vīru pilsēta. Nākamais arī ir kickboks pārstāvs Aleksandrs Gasparovičs izcīnīs pirmo vietu arī šajā pašā 21. Startautiskā kickboks čempionātā. Un Latvijas Open 2017. Kickboks čempionātā izcīnīs otro vietu Maksims Klizovs. Labāk tiks apbalvots Jānis Klauš par izcīnīto trešo vietu startautiskajās parlamentārajās sportspēlēs galda tenisā. Atpakaļ pie kickboksa meistariem Kristaps Kudiņš par izcīnīto trešo vietu Latvijas Open 2017. 21. Startautiskā kickboksa čempionātā. Un arī neaizmirsīsim kādu no volejbola. Džeralds Kalniņš izcīnīto otrā vietā Franča Vilcāna 9. Daugavpils startautiskā volejbola turnīrā komandā 60+. 60+, tas nav vairāk komandu skaits, kas bija apzīmēts ar šādu 60+. Jūs saprotat, par ko ir runa.
Viņi paliek visu skatus un nākamā kategorija par izcīnītām, godalgotām vietām Latvijas čempionātā pieaugušiem. Ilja Gromovs par pirmo vietu Latvijas čempionātā basketbolā. Nepalāk sastāvā. Tad šķiet, viņš nav šovakar klāt. Solveiga Ozola Ozoliņa izcīnīt sūdarā medaļa 3000 metru kabeksken Latvijas čempionātā vietlētikā. Tas bija Ogrē, jūlija beigās pašās. Spraigā cīņā. Gita Valtere izcīnīta sūdarā medaļa 3000 metru skrējā Latvijas čempionātā vietlētikā telpās. Arī viņas māsa var nesēsties apakaļ, jo Kitī Valter prisīto trešo vietu 10 000 metru skrienā Latvijas čempionātā. Nominācija par izcīnītām no pirmās līdz sastāja vietai Latvijas olimpiādēs un Latvijas jaunatnes olimpiādēs. Aleksis Belovs izcīnīt 5. vietā 400 metru karjerskienā Sebīnē Latvijas jaunatnes olimpiādē. Par piedalīšos Latvijas jaunatnes un junioru izlases sastāvā pasaules un Eiropas junioru un jaunatnes čempionātos. Elza Smilškalne izlasies Latvijas junioru U20 izlases sastāvā pasaules čempionātā kvalifikācijas turnīrā volejbolā. Un par izcīnītām godalgām Latvijas čempionātos pieaugušajiem. Daniels Buko izcīnīt bronzas medaļu 50 km skriešanā Latvijas čempionātā. Tā mierīgi līdz Jēkabpilī turpa apakaļ, mierīgi treniņā aizstiet. Lūk, šī ir tikai daļa, un tagad būs arī kopīgs foto šiem pirmajiem balvu, naudas balvu saņēmējiem no Līva Nova domes. Aplauz šiem sportistiem! Nedrīkst, viņš vairs spērt nevienu soli apakaļ, citādi atradīsies uz spēka vienu galvu. Ā, viņš ir pārliecās, ka viņu uzmetīs pēc tam apakaļ ar vienu roku kāds no spēka vīriem, par to viņš nešāpās. Tieši bez spēka vīri ir nākamiem, kurus mēs arī apbalvosim ar naudas balvām. Tātad izcīnītām godalgotām vietām Latvijas čempionātos pieaugušajiem. Artis Plivda, pirmā vieta Latvijas čempionātā spēka vīriem. Intars Sauskājs, pirmā vieta Latvijas čempionātā spiešanā guļus. Tāpat arī Georgijs Stoļerovs, arī izcīnīja pirmā vieta Latvijas čempionātā spiešanā guļus. Latvijas čempionātā spiešanā guļus pirmo vietu izcīnīs arī Pēteris Onzuļs. Nikita Ivanovs arī izcīnīt pirmā vieta Latvijas čempionātā spiešanā guļus. Tā viena šiet, ka līvānieši nevien citu vietu spiešanā guļus neizcīnīt, kā tikai pirmo, vēl pāris vīri par izcīnīto pirmo vietu Latvijas čempionātā spiešanā guļus – Vladislavs Savenko. Šāds pats panākums arī Marekam Leitim. Arī Renāts Dmitrijevs izcīnīs uzvaru Latvijas čempionātā spiešanā guļus. Es nezinu, vai manis
mana blaku stāvošā Sevijas radinieks Māris Pastars, arī pirmā vieta Latvijas čempionātā. Spiešanā guļus. Un vēl viens Latvijas čempions spiešanā guļus, kura uzvārds saistās ar kādreiz jau bobslejs, šobrīd skeletonis treneri Arhīpovs Aleksandrs. Savukārt uzvārds kā leģendārajam norvēģu komponistam Edvardam Grīgam ir Raimonds Grīgs, arī pirmā vieta Latvijas čempionātā spiešanā guļus. Izcīnījis pirmo vietu Latvijas čempionātā spiešanā guļus. Viņš ir Raitis, ne Ivanāts, Raitis Urmanis. Un arī izcīnīja pirmo vietu Latvijas čempionātā spiešanā guļus Vladislavs Ivanovs. Un tiks apbalvots arī viens no līvāniešiem, kas izcīnījis otro vietu Latvijas čempionātā spiešanā guļus. Jāpajautā viņam, kā viņš ir pazaudies, kuram līvānietiem. Tas ir Pāvils Grigorjevs. Pēdējā Pāvils nāk. Nākamā nominācija par piedalīšos Latvijas jaunatnes un junioru izlases sastāvā pasaules un Eiropas junioru un jaunatnes čempionātos. Ilmārs Štolcēns par dalību pasaules jaunatnes čempionātā 100 lauciņu dāmretē. Kā mēs zinām, mums ir arī 16. Kārtējā pasaules čempiona Zoja Golubeva šajā sporta veidā. Par izcīnītām godalgā Latvijas jaunatnes junioru čempionātos. Alisa Simona Salmiņa, sudra medaļa 3000 metru kabeksteinā Latvijas čempionātā vīratletikā. No, nākamā nominācija par izcīnītā godām vietām Latvijas jaunatnes un junior čempionātos. Karolaina Kašinska, otrā vieta Latvijas Open 2017, tā arī startautiskais kickboksa čempionāts, 21. Ja Alisē būtu Karolainas iemaiņas kickboksā, tad Alisa definišētu otrā, bet gan pirmā laika vienlēdīgā. Un arī Igors Isājevs, arī viņam otrā vieta kickboksa čempionātā Latvijas Open. Nogu tūdē arī Igors pievienojas un otra kopbilde. Ko aplaus arī šiem sportistiem, kur pamatā bija spēka vīri. Arī pa kādām virklētām un arī kickboks pārstāvjiem. Spēka vīri varētu arī pacelt uz viens rokas dāmu kadrā savā pusē. Un tagad laiks būs arī veterāniem. Nominācija par izcīnītām godalgotām vietām Latvijas veterānu sporta spēlēs un čempionātos. Leontīna Vītola par izcīnītām pirmo vietu 800 metru skrējienā 57. Latvijas pašvaldības sporta veterānu senioru sporta spēlēs.
Leontīnai nav vietas, kur uzkāpt augšējā spēka vīri vēl nāk lejā. Redzam viņu gan ātru un žiprīgi. Jāni Mankovski. Nāzbāl labalūs ir parīcīja to pirmo vietu. Arī 54. Latvijas pašvaldīs sporta veterāna senior sporta spēlēs. Pirmā vieta viņam augstlekšanā. Nezinu, cik Jānis ir pārleks, nezinu, cik viņš kādreiz lecis, bet šobrīd mums vajag vīrs, kas lec pār pa 2 metriem augstlekšanās. Apbalūsim arī Andriju Bondarevu. Viņam pirmā vieta 800 metru skaitā. 54. Latvijas pašvaldības sporta veterāns senior sporta spēlēs. Skatoties uz Andreju, šķiet, ka viņš ir iemaldījies senioru kategorijā. Apbalūsim arī Vilmu Lojāni. Viņai iegūta pirmā vieta 50 metru brīvā stila peldēšanā. Arī 54. Latvijas pašvaldības sporta veterāna senioru spēlēs. Cīnīt pirmā vieta šķērtnešanā. Šajās pašās sporta spēlēs Anna Ivbule. Alīda Ābola tiek apbalvota par izcīnīto pirmo vietu jūdzes skrējienā. Apbalvosim Mārīti Vasiļevu par izcīnīto pirmo vietu 60 metros arī šajās pašās veterāna senioru sporta spēlēs pašvaldība. Dāma, kas izcīnīs pirmo vietu 5000 metru soļošanā, ir Vita Ormane. Otrais pārstāvs no Ormaņa ģimenes šovakar skatūs kā. Tomēr nav tā pati ģimene, jā. Jekaterina Sokunova pirmā vieta 800 metru skrējienā arī 54. Latvijas pašvaldības sporta veterāna senioru sporta spēlēs. Vecu grupā S55 orientēšanās sportā vidējā distance. Pirmā vieta Gundaga Jurāne. Mēs zinām, šo pagājušajā gadā notika arī pasaules kausa orientēšanās un šogad 18. Gadā augustā būs arī pasaules čempionāts orientēšanās sportā Latvijā, Rīgā un Siguldā. Vladimiru Poļakovu apbalvosim. Viņš ir izcīnījis pirmo vietu arī šajās pašvaldības sporta veterāns spēlēs augstlekšanā. Augstlekšana bija kāda, vēl ir lekšanas disciplīna. Trīsoļlekšanā pirmajā vietā Juris Lebedovs. Šajās pašās pašvaldības sporta spēlēs Arvils Bušmanis izcīnīja pirmo vietu 800 metros. Jānis Mis Māsāns tiek apbalvots par izcīnīto pirmo vietu Vesera mešanā. Misāns ir trīsolekšā tālekšanā, Māsāns ir Vesera mešanā. Vatēr 5000 metros pirmo vietu izcīnīs Pēteris Trubačs. Un pirmais 1500 metros Valērijs Šakelis.
Liesenieks izcīnīs pirmo vietu orientēšanās sportā šajās pašās pašvaldības sporta spēlēs. Bet Lāris nav. Reizēm orientēries arī var nokļūdīties, aizorientējies uz citu, varbūt pilsētu vai valsti. Sergejs Bogdanovs, viņš izcīnīs otro vietu 1500 metros. Jānis Kvažņēvits par izcīnīto otro vietu 5000 metru soļošanā tiek apbalvots. Otro vietu 60 metros izcīnīs un apbalvots tiks Rihards Čiževskis. Vēl viena otrā vieta, šoreiz 800 metros, un tas ir Roberts Malnieks. Vēl viens orientieris, kurš izcīnīs otro vietu, tas ir Valdis, nu nezinu, kā precīzāk izrunāt viņu uzvārdu. Kokoriš vai Kokoriš, vai jūs labāk paši zināt. Bet viņa nav šodien. Orientieris kaut kur ir treniņos ārzemēs. Kalda tenisā otrā vieta Andrejam Rešetņikovam. Un vēl orientēšanās sportveids un trešā vieta Ērikam Stāmuram. Apbalvosim arī Līvānu Dābredzes komandu. Tā izcīnīs otro vietu Latvijas komandu čempionātā 100 lauciņu Dābretē. Apbalvosim komandas pārstāvis Laimonu Zālīti, Gunāru Zālītu, Sevolodu Teterinu. Domāju, ka mūsu džudo meistars, bronzmedaļas iepriekšnieks Sevolods Zuļonis arī Dābretē iesaisties, ne šis ir cits. Tāpat jāapbalvo ir vīriešu minifutbola. Otrā komanda grupā 50+ par iegūto otro vietu arī šajās pašvaldību sporta veterānu spēlēs. Aicinam apbalvot komandas locekļus Jevgeņiju Bolšakovu, Anatoliju Taratutinu, Jāni Supi, Jevgeņiju Sergejevu, Valēriju Kudrēnu, Šonoku. Arī vīriešu minifutbola otrā komanda grupā 50+. Futbolā un komandas pārstāvis aicina Ilmāru Visocki, Valdi Činguli, Imantu Ručevski, Edgaru Lazdānu, Vladimiru Paškoviču, Mihailu Šabanovu. Un arī grupā 50+. Minifutbolā izcīnīta trešā vieta šajās pašvaldību veterānu senioru sportspēlēs. Un aicinu apbalvot Vjačeslavu Korotkinu, Ivaru Paengli, Sergeju Laptevu, Vadimu Hibišu, vēl vienu Vadimu Kononovu, Igoru Solovjevu un Asanu Džana Lajevu. Ne tikai minifutbolā vai futbolā, arī volejbolā ir panākumi grupā 55+, trešā vieta izcīnīta. Un apbalvosi Vilni Jēgeru, Uldi Blūmu, Ilmāru Ventsbergu, Fjodoru Ivanovu un Romānu Kaža Renoku. Vai ir kāds no volejbola komandas pārstāvjiem? Ir. Tas ir Jānis. Arī dāmas volejbolā ir pacentušās. Sieviešu futbola volejbola komandas sievietēm 30+. Viņas iegūšas trešo vietu arī šajās pašvaldības sporta spēlēs. Un aicinu trīs dāmas Vitu Školinu, Antru Švernu un Gitu Griezi.
Futbols bija, volejbols bija, kas nav? Basketbols, vai ne? Arī basketbola komanda. Sieviešu 35+, izcīnījis pirmo vietu 26. Latvijas Maxi basketbola čempionātā. Un aicinam apbalvot Inetu Šmilškaldi, Maju Skrūzmani, Sintu Golubovu, Ivetu Aišpuri, Līgu Zalāni, Ievu Papri, Olitu Bidzārni un Evitu Liepnieci. Aplauz ir, bet kādu no basketbola liepartējā arī būs? Es šķiet, ka nav. Kā mēs zinām, mūsu Latvijas sievieši izlases kvalificējās pasaules kausam. Varbūt, ka viņas ir izsauktas uz treniņu nometni, tāpēc nav šovakar. Un Līvā nodomā balvos ar nozbalvām arī trenerus par sportistu sagatavošanu un izcīnītāt godalgota vietām sporta sacensībās. Andrei Bondarevu, vienatlētiks treneri. Josipu Kopči, kickboksera treneri. Un vēl viens vieglatlētikas treneris tiks apbalvots, un tas ir Vjačeslavs Grigorjevs. Un es šķiet, ka varētu noslēgt šo sadaļu, bet ir viena dāma, kura arī ir nopelnījusi naudas balvu. Viņa man stāv tepat blakus, apbalvo pārējos nominantus. Es pastostu šo simpātisko dāmu un viņas izcīnīto vietu. Liekas, neiet kopā, bet tad, kad sasveicinos, tad es jūtu šo krampi. Pirmā vieta lodes grūšanā Mārītai Vilcānei. Šoreiz tik daudz nominanti, ka viņi visi nesaliek kadrā, vai ne? Tā nedaudz jāsaspiežās, nedaudz tuvāk. Nu, ko pat galvenais, ka visi ir priecīgi, laimīgi, smaidīgām sejām, un būs arī skaistas bildes par piemiņu no Līvānu kāda balvas sportā 2017. Vēlreiz sveicam šos panākumus guvušos sportistus un veiks, protams, arī turmā. Un pēc Līvā novada domes naudas balvas pasniegšanas arī priekšstādātāja vietniece Ginta Kraukla grib teikt kādus vārdus klātesošajiem. Dod vārdu Gintai. Labvakar sportisti, labvakar sporta treneri, sporta draugi un līdzjūtēji ģimenes locekļi. Es aicinu kungus piepildīt lāzes, es nerunāšu gari, es vienkārši gribu uzsaukt šovakar tostu par jūsu visu veselību. Un man jau rodas sajūta, ka mēs šeit Līvā novadā esam vienu vienīgi sportisti, jo sākot no bērnu dārza vecuma līdz pat sirmam vecumam ir iespēja nodarboties ar sportu un nevelti arī šis gads ir tam apliecinājums, jo šis ir gads, kad mēs esam sākuši Līvā novada domē strādāt jaunā sastāvā un kāpēc es to saku, tādēļ, ka no 15 deputātiem 5 ir īsteni sporta draugi, īsteni sporta komisijas darboņi, kas arī pielikuši roku šī pasākuma tapšanā. Bet jums, es gribu teikt tā, jūs esat cilvēki, kuri ir izbaudījuši gan sviedru sāļumu, gan zaudējuma rūgtumu, gan arī uzvaras saldumu. Un tas nozīmē, ka sportisti ir stipri cilvēki. Bet es jums gribu novēlēt, un es aicinu izdzert jūs visus un pacelt šīs glāzes, par veiksmi,
Jo, manuprāt, kur, bet no sportā veiksme dažkārt var izšķirt ļoti, ļoti daudz. Pacelsim par to glāzes un lai jums veiksmīgs 2018. Gads! Jā, paldies Gintēm par jauku, trāpīgu tostu novēlēšanu. Viņa uzsauc, ka godi jums tostu, bet jūs gribat sveikt Gintu pēc diviem mēnešiem. Un 9. Dienām, 28. Martā, varat doties ar puķiem ciemos pie Gintas viņai vārda dienam. Es skatos, ka jūs esiet jau sākuši tā aktīvi sarunāties, tādā patīkamā aprunāšanās pie galda notiek. Līdz ar to es jūtu, ka ir jāizsludina kāds priekšnesums, vai ne? Piekritīsiet? Jā, šogad pienācis kārta pirmajā priekšnesumā. Tas būs saksofona priekšnesums, un jums uzstāsies Jēkaba Graudiņa mākslas un mūzikas skolas audzēks Aleksandrs un koncertmeistere Rita Semeiko. Kad viņiem nebija plānots vēl kaut kas, kas neesmu iztraucējis otro izpildījumu. Tādēļ aplausim Aleksandram un arī Ritai Semeiko.
Tātad vēlreiz izsauksim Aleksandru un Rītu Semeiko, teiksim paldies viņiem aplausiem, un arī Puķis tiks dāvināts. Puķis netiks dāvināts. Cienījumie vēlsošie pasāku viesi, nākamā nominācija – gada treneris. Un aicināšu uz skatuvi Līva Nodomsa izpilddirektoru vienieci Aju Kusāni. Aju pasniegt balvas. Iepriekšējās pasākuma sākuma nominācijās bija trīs pretendenti un tika nosaukts. Lai nosaukta uzvarētāja, tad šeit ir tikai viens pretendents vai pretendents un arī līdz ar to uzvarētājs. Un gada trenera titulu saņem par audzēku izceļiem sasniegumiem, par sporta sagatavošanu valsts izlasē un valsts izlases vadīšanu pasaules čempionātā un kickboksa attīstīšanu Līvānos Josips Kopči. Gada treneris Līvānos 2017. Šeit viņš arī nāk, Josips Kopči, gada treneris, vēlreiz sirsnīgi aplausi viņam. Otrajā kārtā, gada labākajiem sportistiem. Jūs piekrīsiet, pieklāji būtu sākt ar dāmu, vai ne? Līdz ar to, gada labākā sportista Līvānos 2017. Sezonu viņai sāka ar godalgotu vietu Latvijas čempionātā, tad iedzīvojās traumā, bet pateicoties šai traumai viņa arī palīdzēja man. Bija komentē Latelekom televīzijā bezpils sports Latvijas čempionāts maratonā no Latelekom skrējiena. Organizatori bija apsolījuši, ka būs online rezultāti. Protams, ka vajadzēja būt online rezultātiem. Visi bija pazuduši, nekas nebija, bet šī meitene man palīdzēja sūtot īziņas par situāciju trasē, un es varēju arī televīzijas skatītājiem izstāstīt, kas ir kas. Viņa cīnīs otrā medaļa Latvijas čempionātā ziemā 3000 metros, un tā ir Gīta Valtere. Ne tikai Ādris Kemp, bet ir ļoti izpalīdzīgs cilvēks. Paldies viņai vēlreiz. Uzveicam arī Gintu. Un pēc dāmas sākos arī gada labākais sportis 2017. Jums ir nojausma, kas tas varētu būt? Viņa vecums atbilst numuram, ar kādu spēlē leģendārais basketbolists Michaels Jordans, 23 gadi. Augums tāds kā sieviešu pasaules rekords augstlekšanā, 2 metri un 9 centimetri, būstādīs Bulgārietes Stefka Konstantino kādreiz. Un tas ir basketbolists Latvijas čempions Ilja Gromovs. Šeit viņš nav, tad kāds no Ilja Gromova pārstāvjiem varētu brāls būt šeit, tad arī brāls tiek aicināts Iljas vietā saņemt balvu. Ir, bet nu, gluži kā brālis nav. Divus metrus viņš nesasniedz, bet nu. Maz auguma viņš atnotiek nav. Nākamā nominācija – sportiskākā ģimene. Un piedalās visi ģimenes locekļi dažādos pasaukumos. Pārstāv viņu rucēt pakast, un tā ir Ormaņu ģimene. Ģimenes lokomotīva Vita, tāpat arī Karijs, Emīls, Mārcis, Arkādijs, Santa. Aicinu Ormaņu ģimeni, sportiskākā ģimene 2017. Gadā Līvānos. Pārstāv viņu
Rudzāri pagast vēlreiz un pieminēšu. Kā savu šo mazāko atvasi. Tā ir tā Santa manas pieminētā, ko es beidzot nosaucu. Redzam, gan omulīgi jūtās šeit uz skatūs. Nu ko, Ormaņa ģimene iegūst šo titulu, bet ir arī daudz citas sportiešu ģimenes, kas arī turpinās aktīvi piedalīties dažādos sporta pasākumos, lai visiem labi izturība un arī veselība. Nākamo nominācija, Jaunas un kungi, kāda labākais jaunais sportists? Šā nominācijā mēs nedalām dāma un vīrs, atsevišķi ir viens. Un šo titulu iegūst viņš. Viņš ir dzīvis tajā gadā, kad leģendārais norvēģu biatlonists Ole Einars Bjørndalens olimpiskajās spēlēs izcīnīja zeltu pilnīgi visos startos. Pilnīgi visos. Es runāju par 2002. Kā saltnieks ir tie. Diemžēl šoreiz Ule nekolcējās uz Koreju. Bet šis puisis šajā gadā cip 2002. Un ir Latvijas izlasē viens no vadošajiem savā jauniešu grupa vidējās distancē skrējējiem gan līdzinējā, gan barierotajā distancē. Viņš arī izcīnīs 5. Vietu Latvijas jaunums olimpiādē, un tas ir Aleksis Belovs. Un no 400 distancē sasniegs trešais labākais rezultāts Latvijām savā vecuma grupā. Uzveicam arī Aleksi ar iegūto balvu. Nākamā nominācija – īpašais sportists. Savulaik aizrāvies ar sērbolejbolu, bet pēdējā laikā pārgājis uz aktīvu skriešanu. Tātad vieglietīgas disciplīnā, paskienot arī 1500 metrus un citus gabalus. Un tas ir Ivars Bikaunieks. Sveicam arī Ivaru un kopīgais foto visiem šo nomināciju uzvarētājiem. Sirsnīgi aplausi! Jā, paldies! Vai laikam bildi nepaspēja uzņemt. Laikam pa maz cilvēki ir kadrā, vēl kaut ko jāpapildi. Te jau viņi tiek stādīt gluži kā uz kādu kora ciesmu. Bet neoficiālā daļā droši, varat dziedāt, cik gribat. Paldies viņiem, un biedrība ASK Līvāni gribas sveikt par ieguldījumu autosporta attīstībā. Un biedrība ASK Līvāni sveic Gunti Bucinu. Arī pilsāni pilnvarot saņem Gunti Bucinu vietā balvu. Nākamā nominācija – basketbola kluba nominācija. Un komandas lokomotīva tiek sveikts, un tas ir Juris Kalniņš. Pēc basketbola kluba nominācijas seko volejbola kluba nominācija. Nesautīgie vecāki. Lidija Pundure un Artūrs Fafrots.
novada komandas. Līvā vieglētīgs kluba komanda, Kiti Valters, Olvēga, Ozo, Ozoliņa, Ginta Valtere, Valerijs Šakelis, Dmitrijs Jogins, Daniels Buko, Renārs Trubačs, Andrijs Bondarevs. Tātad sastāviet Latvijas čempionātā šosei skrējienos. Vecmeistaru komandu otrā vieta pašvaldības sporta veterāna sportspēlēs vietlētikam. Jā, visi vecmeistari, kas saņēma naudas balvu. Līvā vietlētīgs vecmeistaru komandā. Lai paaicinātu uz skatuves. Lūdzu. Jā. Vilma, Anna, Vita, Jekaterina, Juris, Jānis, Sergejs, Jānis, Valodzja, Leontīne, Jānis Mankovskis, Roberts. Un Andrejs jau mums stāvs, tāpēc Valērijs. Šķiet, Mārīna nosauca lielāko daļu no zālē, kad arī esošiem. Izņemot spēku vīrs pie skatuves tuvākā galdiņa, lai gan neminēm. Bet apbalvosim arī Rožu pēc sieviešu volejbola komandu. Piekā starptautiskā turnīrā veterāna Baltkrievijā viņas izcīnīja otro vietu sudraba medaļas. Rožu pēc sieviešu volejbola komandas. Sveicam! Ir kādas pārstāves no Rožu pēc. Šis ir volejbolis, kas nāk, jā. Galda tenisa komanda Latvijas komandu čempionātā otrajā tautas līgā, kurā tika sasniegts fināls un sveicam Pāvelu Koņuhovu, Vili Krievu, Oļegu Stepānovu, Guntaru Solu, Normundu Liepnieku un Genādi Rovinjeko. Rovinjeko, tā, precīzi uzvārts viņam. Galda tenisisti. Viens pats pārstāvs. Tāpat arī apbalvota tiks futbola komanda par otro vietu Preiļinova čempionātā. Jānis Gulmeisters, Anders Vaikulis, Mārtiņš Čingulis, Jevgenijs Kirilovs, Ēriks Ričevskis, Einārs Jonāns, Denis Pankovs, Artūrs Ķikītins, Daniels Levickis un Imants Spūlis. Ir sēdvolejbola komanda RNSD Līvāni. Sveicam viņus! Un vēl viena nominācija palikusi šeit. Nu šī komanda saucās gluži kā nu pat iznākusi jaunā latviešu filma. Tā ir futbola komanda Namejs. Sveicam arī viņus. Ir kāds no futbola komandas Namejs pārstājiem? Ir arī. Nu ko? Vietas ir kopīgs foto. Sveicam vēlreiz apbalziem. Balvu ieguvējs.
Paldies viņiem! Un viņiem par godu, ne tikai viņiem, visiem klātesošiem, vēl viens priekšnešums šajā vakarā. Vēlreiz Jēkab Graudiņu Mākslas muzikas skolas un pārstāvi. Šie tas pats Aleksandrs šoreiz jau ar vēl diviem puišiem. Kristeru un Kristiānu. Šoreiz akordeonistu priekšnesums. Jūs zināt, ka neoficiālais noteikums ir Līvānos, kad otrā priekšnesuma laikā var arī sākt dejot. Tas pēc brīvas izvēles. Kalēs atbildīgo vīru ar kamerām nenonesiet nost. Kristiāna Malna Aleksandra un arī viņu skolotāja Tatjana. Jā, paldies Tatjana. Viņi var nādroši arī skatot saņemt šo kofišu kasti. Un gluži kā pasākuma sākumā. Šo par otru reizi skatu aicināšu Līvāno domas priekšstādātāju Andri Vaivodu. Šoreiz divreiz garāk runa. Bet es pārējiem pie nākamās nominācijas – brīvprātīgais darbs. Un, kā mēs zinām, pēc trim nedēļām sāksies olimpiskās spēles, kur jau neviens olimpiskās spēles, ne pasaules čempionāts, Eiropas čempionāts, arī neviens pasākums, kāds lielāka mēroga nevar notikt bez brīvprātīgajiem. Jā, uz viņu pleciem liels darbiņš arī gulstās. Un tāpēc arī teiksim paldies daudziem brīvprātīgiem, kas ieguldīšu savu darbu un enerģiju, lai norisinātos daudz un dažādu pasākumu labā līmenī. Juris Stiķeris, basketbola komandas menedžeris.
Jānis Bikšis, Lūkāls volejbols. Vēl viens no Plūkmales volejbola – Mārtiņš Vucen-Lazdāns. Anna Ībule par sacensību apkalpošanu. Tāpat arī Vladimirs Poļakovs par foto, video, reportāžām. Arī par ieguldīto galda tenisā Pāvils Koņukovs. Jānis Kvažņēvičs, sacensību datorprogrammētājs. Masieris Oskars Brencāns. Tā, ja kāds pēc dejošanas aktīvs un vakar turpinājumā ir piekuss, var pie Oskara kādu masāžu 15 minūtes aiziet. Nu, ilgāk neiet, arī pārējie gribēsiet stundu masēs, tad daudz netiks pie viņa šokai. Ilmārs Visockis, Novus, Dambrete. Gīns Kilinieks, izpalīdzīgākais šoferis. Varat pie Ginta pieteikties, viņš jūs aizvedīs, kur vajag. Un Latvijas robežās. Ilgonis Sniķers, Zolīte. Irēna Gendele, Sēgvēl volejbola menedžere. Tāpat arī Viktors Isājos, kickboksa cīņu asistents. Jautāsiet, ko nozīmē kickboksa cīņu asistents? Nu tā, ja treneri audzēkats nevar pretnieku nolikt, tad viņš asistē un pretnieks ir uzvarēts, vai ne? Tas ir kickboksa cīņu asistents. Andris Vaikulis, futbols. Kristīna Kirīlova, sacensība apkalpošana. Dainis Krūzmanis, velo. Un Baris Peisenieks, orientēšanās. Un vēlreiz veltīs jums sirsnīgs aplauss uz brīvprātīgajiem. Bez viņiem, kā jau teicu, nevarētu nekas arī notikties. Paldies sirsnīgs viņiem. Tā turpinām darboties. Paldies brīvprātīgiem! Un svarīgi, protams, ir arī sadarbības partneri. Un apbalvojumu saņems sadarbības partneri Preiļu novada dome un Jēkabpils sporta centrs. Tātad lūgums Preiļu novada za domes pārstāvi. Kā to Preiļiem šeit noteikti ir? Pēters Trubačs. Es nezinu, ja Pēters Trubačs jau nebija ievēlēts Preiļu domē, tāpēc manu komentāru jau viņš būs kļūst par domnieku Preiļos. Viņš nāk pakaļ balvai. Un arī Ainis no Jēkabpils sporta centra. Kur tad ir Preiļu un Jēkabpils pazuduši? Vai tas nozīmē, ka šajā gadā sadarbība netarpināsies? Es domāju, ka noteikti turpināsies. Gan ar Preiļiem, gan ar Jēkabpilu, gan ar arī ar citiem.
kurgāri bez sadarbības. Arī tuvākās pilsētas novads sadarbojas savā starpā un viens otram palīdz. Tā kā vēlreiz paldies Preiļiem un arī Jēkabpilī. Un svarīgi ir arī sporta sponsori, atbalstītāji. Un, protams, sākam paldies Līvā Nova domei! Anis Pēvils te padās ir. Tāpat arī Saimas deputātam Jānim Klaužam. Jānim sanāk tāda aktīvs vakars, vairāk zējas kādu skatos. Tāpat arī paldies apdrošināšanas biedrībai, sabiedrībai BTA Baltic Insurance Company. Andrijs Bondarevs. Sija Zelta Zeme. Atbalstītā vidū arī Sija Light Guide Optics International. Tāpat arī paldies Sija ar Gaumi. Sija Minox. Sija Saltums Divi. Tāpat paldies Sija RNST. Paldies, sakām, Sija Ceram Optek. Aicināsim Pāvelu pēc balvas. Paldies, Sija Daugulis un partneri. Tāpat arī Sija Aduks. Man patīk, ka atbalstītāji sarakstā esam līdz pusei tikuši. Sija Sensis. Sija Labas Mēbeles. Sija Grīva L. Tas ir viņiem saistība ar vieglētīgu ģimeni, arī Londonā labāko 12. Tikušo 9. Vietu izcīnišo Laumu Grīvu tālikšanā. Tieši arī Grīva L sanāk. Sija Varami L. Kā gan Līvānos pirms nosaukums bez L burta nosaukumā, vai ne? Sija Līvmet. Sija AV Motors. Tur nebija gan L nosaukumā. AV droši vien aizkraukli Varakļānu. Tāpat arī paldies Sija RSB projekts. Paldies Līvānu meliorātoram.
un Sia Lev. Tātad vēlreiz aplausi visiem sporta sponsoriem, sporta atbalstītājiem. Paldies jums liels! Lai atsaucīgi publika sportisti un turpinām atbalstīt sportu. Tagad kopīgs foto. Jānim Klaužam un arī Andrim Vaivodam. Abi divi. Kurš būs pirmais, kas runās? Jānis. Es Andris teicu, ka viņš jau ir runājies, es jau neesmu runājies. Nu, mani mīļie dāmas un kungi, sportisti un sportistes, fizkultūrieši un fizkultūrietis. Drīkst es jūs nedaudz uzaicināšu aplaudēt, jo mūsu vidū ir patiešām viens sportists. Kādu nu, nav mūsu valstī tik daudz. Tas ir mans kolēģis Ivans Klimencevs. Ivans, piecelies, pagodināsim viņu, jo viņš ir tādas virsotnes sasniedzis, par kurām mēs varam tikai sapņot. Un viņš ir normāls džeks, kurš atbrauc uz Līvāniem no Rīgas un nav vipendrivistīs, kā saka, tur pagodina mūs ar savu klātbūtni un tik tiešām tur saimā tik daudz tādu kārtīgu cilvēku nemaz nav. Bet tā jau jūs izvēliet, par ko jūs balsojat, jā, bet tagad par politiku nevārda. Nu, man vēl viens ir jautājums, mani mīļie, nu, kas šodien ir par dienu? Spēka vīrs artists Kļūda atbildēja Krišķeņie. Nu, viņam bija taisnība. Un tagad, mani mīļie, paceliet rokas, kas ir šodien bijuši ūdenī. O! Tagil rulē. Oi, man ir patiesi prieks. Es nezinu, mūsu mācītājs tās Mihāls nav ieradies, bet viņš priecātos, ka jūs tik daudz esat bijušies ūdenī. Bet vēl patiesību sakot, to, kas nav bijuši, ir vēl vairāk. Un tāpēc tie, kas nav bijuši, jūs to vēl varat pēc šī banketa, furšeta, kā viņi to nosaukt, vēl pastēt. Un tas garantē, ka jums šogad būs ļoti labi rezultāti un laba veselība un visas izdošanas lielās un mazās lietās. Tas bija tāds ievads, piedodiet, un tagad es sāku par nopietno. Bet es jau nevaru, kad jau stundu pasākums ir ilgs, runāt nopietni par nopietno, es tāds jau nenopietnas pēc būtības. Un man patiesi prieks, ka par gada labāko sportisti tika nominēta Vita Školina. Iedzēsim uz Vitas veselību. Ne jau tāpēc, ka viņai vārds Vita, bet man ir tāda fotografija no kaut kāda 2001. Vai 2. Gada, ka viņa tāda maza, jauna, trausla meitene Tautas partijas sporta spēlēs, spēlējas ZASā. Es tur viņas visas jaunās biju no Preļiem, tādas smukas jaunas meitenes. Nu, vienmēr patīkamu volejbolu spēlēt, ne jau ar tiem vecajiem večiem. Vienmēr labāk ir interesantāk spēlēt ar jaunām meitenēm volejbolu. Biju sasaucis un man tāda fotogrāfija, kur Vita tāda tik jauniņa. Un tagad, un saprotiet, nu stāsts jau ne par jaunību. Jaunība jau paiet ļoti ātri. Viņa paiet ātrāk nekā mēs to gribētu. Bet stāsts ir par to, kas paliek pēc mums. Un ir tādi brīži, ka manu sirdi pilda prieks. Un manu sirdi prieks, nu, pilda visu laiku. Es arī šo filmu, kad skatījos.
Tik tiešām, un es domāju, ka arī jūs, kad skatījāmies viņu un skatījāties un domāju, nu kā tādā nelielā novadā var būt tik piesātināta sportiskā dzīve. Tur lielāka, mazāka, mazi skrien, visi kustas, visi dara, visi grib sasniegt kaut ko. Tas taču ir skaisti. A, vot Vita, pēc Vitas Līvānos ir parādījies volejbols. Man to neizdevās, diemžēl, vīrieši tur tādi, nu it kā viņi ir, tur viņi kustas, viņi tur dara kaut ko. A pēc Vitas ir Līvānos būs volejbols, es jau to redzu. Un šogad viens no maniem priekiem, ka iedomājieties, nu šeit jau jūs tās bildītes skatieties, bet nesapratāt, ka jūnija mēnesī, pagājuši gadu jūnija mēnesī Latvijā, Rīgā bija pasaules strādājošo sporta spēles, tur kaut kādos entajos sporta veidos. Un iedomājieties, cik komandas bija no Līvāniem šajās pasaules čempionātā? Divas. Es nezinu, kura Vita palika, bet mana tur tā komanda, un tur vecuma grupa bija plus 18, piedodiet. Un es tur spēlēju. Un tas nenozīmē, ka tur visi tur tādi. Es biju, laikam, tai turnīrā vai pasākumā pats vecākais, man tā brīžiem liekas. Mēs palikām sestie. Un kad mēs vinnējam tur Franciju, vinnējam tur šitos meksikāņus, nu piedodiet, nu kur vēl, tas ir skaisti. Un tad mani sirdi pildīja prieks, un Vita saka, es arī vairāk varētu sasniegt. Man tur viena neatnāca, viena saslima, viena kāja sāp. Vita, es tev tik tiešām vēlu savāc var tādas riktīgas un veselīgas meitenes, Un Līvānu Novads arī šitādos pasākumos ir pelnījis ļoti labus rezultātus. Un, protams, es skatos uz jums, es tālumā visus neredzu, bet es redzu nedaudz spēka vīrus. Nu, blin, es redzu, ka nu, viņiem vajadzētu lielākus krēslus vienkārši. Viņi ir jau višējuci, kā saka. Agri, piecelies, paskatieties, kāds ir Agris, kas vienkārši. Es ar viņu tikos vakar, mēs šīs tēmas aprunājām, jā, es saku, Agri, mēs tev tā kā, nu, saprotiet, Krievijas saimā, tu šitam valojam ir speciāls krēsls jau, kad viņš sēž, un Agri, man tādu krēslu vajadzētu. Un par tiem visiem notikumiem, nu, protams, es cienu visus skrējienus, visi, kas skrien, bet man jau gan liekas, ka veterānu sporta spēles, kas sastāv no daudziem saskaitāmiem, bija, nu, nesalīdzināmi nopietnāks pasākums. Bet, nu, kā jūs lemšiet, tā arī būs. Bet, lai kā jūs lemtu, bet katram procesam ir vajadzīgs virzītājs. Un, protams, visu cieņu Līvāna novada domē, kura izdala tūkstošus, lai jūs motivētu. Un tas ir skaisti, ka mēs apsteidzam Ventspilis un Liepājas un Valmieras un Cēsis. Es paņemu tos rezultātus. Nu, es smējos, smaidu, saku, ko jūs darat? Viņi tur kaut ko žaukstās, es saku, mums ir Mārīte. Un Mārīte ir mūsu spēks. Un tāpēc, Mārīte, man ir personālinājā tev dāvaniņa. Saprotiet, jo mazāk aploksnīte, jo viņa ir vērtīgākā. Mārīte, paldies tev par to darbu, ko te esi ieguldījusi, lai mēs būtu tādi, kādi mēs esam. Un tajā filmā, ko mēs redzam, lai mēs būtu vēl labāk. Patiesību sakot, es pat nezinu, vajag noturēt to, kas ir. Un visu veiksmi, veselību un izdošanās lielās un mazās lietās. Un iedzersim uz Mārītes veselību. Viņa ir mums atslēgas cilvēks. Nē, citāt. Mārītes, paldies tev, paldies. Paļdis. Kā teica no kolhoza Valdis. Paldies Jānim Klaužam, viņa monologs trīs reizes pārspēja Andriju Vaivotu. 21 minūte un 43 sekundes. Andrei Kovenet, lai Andrejs Rastarkujevs šādā laikā nobrauc 10 km sprint biatlonā tiek pie medaļas, lai piepildās. Redzam tālāk, sveiksim Līvā Novada rekordistus vieglatlētīgā šī tradīcija otro gadu. Un sveicam Kitī Valteri, novada rekords 10 000 metru skrienā, rezultāts 39 minūtes 32 sekundes. Būs atdalvojuši rekordis, pēc tam tad Jānis Notekonā arī 39 minūtes, bet 39 minūtes un 32 sekundes noskrie Kitī Valteri.
Mongoli jaunākā māsa laboja vecākās māsas rekordu. Nu ko, 18. gadā varbūt vecākā māsa atgūs Līva Nod rekordu šajā distancē. Un apbalvoja par rekordu arī Danielu Buko 50 km šosē skrēnā. 3 stundas un 50 minūtes 49 sekundes. Tā mēs atsamies aptvērt šādā laikā mūsu Aigars Patējevs soļoja 50 km savā. Un Jānis Mankovskis 10 cīņā, labojot Latvijas rekordu 10 cīņā grupā K75 plus ar rezultātu 6056 punkti. Jānis Mankovskis. Un ceturtais rekords, vēl viena dāma ir jābalvo. Un tā ir iepriekš pieminētā Mārīta Vilcāne 7 cīņā, labojot Latvijas rekords dāmām D55 grupā. Viņas rezultāts 3827 punkti 7 cīņā. Nu nedaudz mazāks kā Laura Ikalnieks Armediņa, nu nedaudz mazāks. Kopīgs foto rekordistiem ar dos priekšstādātājiem. Paldies! Lūgum, šobrīd pienākus kārta dot vārdu sveicējiem. Un pirms es došu vārdu pirmiem sveicējiem, tad neliels ievads. Es noteikti atcerēties pirms 2 gadiem. Rio olimpiskās spēles. Atceramies, kā veicās mūsu sportistiem. Kāda bija Latvijas augstākā vieta? Rebeka Kohas vacelšanā 4. Laura Ikalnieks Atmiediņa arī 4. 7 cīņā. Un Rumja Ancels smaiļošanā iegūja 5. vietu. Tie bija mūsu labākie panākumi. Nedaudz pietrūka līdz medaļām, bet pirmo reizi Latvijas neatkarības laikā Latvija palika bez medaļām. Un arī 96. Gadā Atlantā tuvu tam bija, lai notiktos, bet tas nenotikās. Jo viens vīrs, kas ir arī šajā zālē, kur iepriekš arī nosaucu, viņš izcīnīja savu 3. Medaļu un vienīgo Latvijas medaļu 96. Gadā Atlantā. Tas ir Ivans Klementjevs, olimpiskais čempions, 2-kārtais vicečempions, olimpiskās spēlēs un arī pasaules čempions. Aicinu Ivan Klementjevu. Sveikšanas vārdu. Pateicoties viņam, arī nokļuvu šodien šeit Līvānos. Labvakar, līvānieši! Nu, jau katru reizi es braucu uz līvieniem un katru reizi es brīnos tomēr, kā jums te rezultāti palika labāk un labāk. Un tā kā Vaivada kundze teica, ka drīz jau būs baseins, es tā ceru, ka pēc 2 gadam jau būs daudz laureta spēldešana tieši. Jo šodien jau bija pasīt, jā, bet rezultāti būs pēc tam. Bet, nu, es gan no Saimas sporta paškomisija, gan no Latvijas sporta veterāna savienību gribu apsveikt par tiem rezultātiem, ko jūs saņemat par šo gadu augstā vietā tabulā. Bet mēs arī sagatavām tā kā veterānam, senioram ļoti labu programmu pa 28 sporta veidam. Mēs esam iekļūtā oficiāla kultūras ministrijā Latvijas 100 gada svinēšanai programmu. Un tā kulminācija būs 21.–22. jūnija Jelgava, kad būs tā fināla sporta spēlēm 55. jau veterānam. Nu, un sākam mēs jau 11. februārī no slēpošanām sasniegu Madonu. Sniegs laikam būs garantēts. Es gribu, lai katra dvēsele jūsu iekšē sirdē
būs tas sports. Jūs paši redzat, cik patikama atmosfēra, kad saprot šeit tie izceļi sportisti no Līvaniem, un ir par ko parunāt, ir par ko paprecēt. Lai būs veselīgas ģimenes, lai jums izdod visu, par ko jūs sapņot. Lai veicies priecīgos svētkus jums. Paldies Ivanam Meklenīgimam. Un no Latvijas sporta veterāna savienība mums ir tā slavas medaļa, sporta slava apbalvot ar sudrabo medaļu Leontina Vitalo. Lūdzu, Leontina. Un sakarā ar 80 gadu jubilēju. Nu, varbūt tas ir nevajag. Sīsnīgi aplausi. Nākošajā apbalvojumā būs Mārijam Grigalim. Galda tenisa aktivitātam Līvenam novodam. Goda zīmē. Tas nav no LNT laikas viņam, šis ir cits Mārs Grigals. Bet es šķiet, ka šovakar viņš lasa laikazīnes LNT, aizstājot to Grigalu. Nav laikam šodien šeit. Vai ir tomēr? Ir. Patiesība raksta apbalvojam Vilmē Lojelē. Par veiksmīgu un ilgāju darbību Līvena novada sporta dzīves aktivizēšanā. Un es sakaru ar dzīves Lībijai, neteikšu cik. Vilma Lūdzu. Pavels Kuņukovs, ar tu pašu. Andrejs Bondarevs, Valērim Šakilim, Andrejs Vaipojas un Vitalijs Turčinskis. Visi sveicamies saņēšu balvas un tagad arī kopīgi bilde. Vēlreiz paldies! Un atdošu Mārītei Vilcānei vārdu. Ivans ir manējais kursabiedrs, un es esmu lepna ar to, un paldies, ka tu katru gadu mūs pagodini ar savu klātbūtni.
Un kamēr Ivars vēl nav beidzis, gribu teikt tev paldies, ka tu piekripi otro reizi un profesionāli mums pasniedzi šo te gada balvu sportā. Paldies tev! Un es sadarbību turpmāk! Paldies Mārītē, arī paldies vēlreiz Ivanam Lumeņam. Nav mūsu, jo daudz, kas izcīnīšu trīs medaļas olimpiskās spēlēs. Mēs zinām Jānis Lūsis ar zelta sudraba bronzu, tāpat arī Asenijs Miskaros. Peldēšanā tāpat arī mūsu basketbolu 70. Ar leģendaru Jānu Krūmiņu, Valdu Mužnieku, Eguru Valdumā Cēzaru Ozaru. Tagad viens no viņiem šeit, kas izcīnīs trīs medaļas olimpiskās spēlēs, Ivans Klementjevs, katru gadu brauc uz Līvāniem. Šis oficiālais pasākums Līvāna gada balvu sportā tuvojas oficiālātē noslēgumam. Jūs jau esat ilgaidījuši arī šo neoficiālu daļu. Tad vēlēšu, lai veicās arī šajā 2018. gadā jums grūtos brīžos, lai izdodas pārvarēt sevi, atrast motivāciju, cīnīties un kad arī rezultāti neizpaliks. Lai jums veicās un patīkam šo vakaru. Un šajā vakarā jums spēlēs ansambles no Valmieras. Tā kā, lai jauks jautrs vakars izdejoties. Mēs zinām, spēku viena tikai cilās svārus, viņi arī lieliski dejo. Es zinu, ka Agris Kazeņiks lieliski dejojas Daugavpils ielā studijā. Viņš arī šokar parādīs, lai genetiski dejo. Super malāks, viņš rāk piemēram pāriem vīriem, kad ne tikai jāspēlē futbols, basketbols, jāatsās svaru, bet arī var iznācināt dāmas. Lai jauks vakars jums! Un noteikti daudziem arī garšo saldumu šajā blakus telpā var cienāties ar torti un arī pildēties. Vēlreiz, lai patīkams jums vakars un uz tikšanos citas reizes. Vēl gribam 5 sekundes aizkavēt, ilgas runas nebūs. Šeit jūs redzat, tagad jau tāds jaunā sasaukumā sporta komisijas locekļus. Lūdzu, iepazīstieties visi. Tie ir viņi, kas jums dod to naudiņu, sadalā pēc jūsu nopelniem. Un ja kas, tad griežaties pie viņiem. Arī sporta dzīves kuratori. Bet kas būtu bez mūsu Mārītes, tas sports. Un tāpēc mēs kāds nedēļu, pagājušu nedēļu viņai bija svētki, un mēs vienkārši komisijas vārdā gribam apsveikt un publiskas buķas dot. Aplaudēsim Mārītei! Nu!